Muzeju durvis šobrīd ir slēgtas visā Latvijā. Kultūra mums jābauda virtuālajās izstādēs vai vēstures liecības jāiepazīst veroties logos, arī Talsu novada muzejā. Tas 1. Septembrī tika pie jaunu vadītāja, un ja šķiet, ka ieskrieties Uldis Jaunzemes Pētersons varbūt īsti pat nepaspēja, jo Latvijā sākās ārkārtējā situācija, tad šis priekšats ir maldīgs. Aizslēgtajām muzeja durvīm ir tāda rosība, ka kultūras dzīvei atkal atsākoties, talsinieki savu muzeju augstākajā no Talsu pakalniem ieraudzīs nu jau mazliet citādu. Talsinieki nav tāda baigi viesmīlīgā cilvēka, mēs kā visus uzreiz pieņemam. Tagad pēc 7 mēnešiem tev ir sajūta, ka tu esi pieņemts kā Talsu novada muzeja direktors. Būtībā man liekas, ka vajag jau vienmēr skatīties tad dzīrāk, un tad mēs skatāmies to Kurzemes vēsturi, kaut vai tikai 20. Gadsimtā, viens beigu gaits, viens pasaules karš, otrs pasaules karš, un tad cik tad patiesībā tad to nu, tādu īsto talsinieku, jā. Tas tāpat kā nu, par rīdziniekiem. Es trīs paudzēs esmu rīdzinieks bijis. Un, tad, protams, man vienmēr ir interesanti, kad es šie te, nu, cilvēki pārcēnu, ka viņi ir rīdzinieki. Un es pats sev pat īsti, un, protams, trīs paudzēs, kas tas ir, tas nekas nav. Tas jau, es domāju, par to pieņem, vai ne, kā vieta. Svarīgi jau, kā tu pats tajā vietā jūties. Un tagad pēc 7 mēnešiem, kā tu jūties šajā vietā? Es jūtos labi. Pavasars nāk, tas, protams, priecē, jo nu, tāls ir ainoiski ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Tur iziet ārā un tu nonāc zaļā plašumā diezgan, tu esi pilsētā, bet tai pašā laikā tai zaļumā. Vēl vien tā labā lieta, ka viss jau ir ļoti vienkārši sasniedzams. Es, jā, ar vienu mazāku laikam esmu. Brīvdienā šobrīd varbūt, ka, protams, viss ir ciet un attālināts, mazāk esmu Rīgā. Brīvdienās nekā līdz varbūt tur pašā sākumā. Tā kā, nu, ne, bet man arī bija tāds, apmēram, tas redzējums, ka nāks tuvāk tā vasara, jo skaidrs, ka mazāk iemesli. Vasarā arī Rīgā mazāk, es notiek skaidrs, ka tad šeit ir burvīgi 30 minūtes, tev ir viena jūra vai otra jūra pēc izvēles un meži. Jā, ezeri, nu, vau, viss tāda ideāla, mierīgai, pilnīgi tāda apcerīgai dzīvei. Un tajā pašā laikā, lūk, arī viss tas pirmā, kas ir nepieciešams. Viss ir pieeja. Viss, es neteiktu, ka viss, protams, kad es ļoti daudz, kas var būt no tādām, bet tās visas sadzīves lietas tādas vai patēriņa lietas, kas ir iegūstamas savādāk, tā kā tās nevar uzskatīt par kaut kādu traucēkli kaut kādā būtībā, tas, kas viss ir nepieciešams. Tādai dzīvē ir pieejams, un pieejams ātri, viegli vienkārši. Es lasīju Talsu vēstījuši, kur tu, man liekas, teici, ka nu, tev ir interesanti tad, kad ir izaicinājumi, un tad jau savā ziņā varbūt arī tie talsinieki skatien, ka atnācis ambiciozais rīdzinieks, tas jau arī tā kā savā veidā izaicinājums. Nu, viens ir piedzimis pasē, viņam ir rakstīts latvietis, tāpēc viņš uzreiz ir latvietis pēc savas būtības, jo ir ļoti daudz cilvēku, kas ir lielāki latvieši, kuriem pasē nav rakstīts latvietis. Nu, tāpat ar tām pilsētām. Ir pilnīgi iespējams, ka kāds ir lielāks talsinieks, varbūt nekā... Un tad, es domāju, to jau parāda tā vēlme kaut ko darīt savas pilsētas. Un šī gadījumā, jā, nu, es teikšu, protams, ka savas, tāpēc, ka stāsts ir par Talsiem, ne jau par mani, tas nav stāsts muzejs, tas nav par mani, tas ir par Talsu. Tas pat ir vairāk, tas ir par Talsu novadu kopumā. Tas ir par cilvēkiem, kas ir bijuši pirms. Es domāju, vispār vēsturiski pat tas ir stāsts, un tāpēc, jā, es šobrīd, nu kā, nu arī tas ir, es arī ejot, jā, man nav Talsu muzejs, tas, nu kā, nu viņam jābūt pašam labākam. Pieši manis vismaz noteikti tik, cik es varu izdarīt tas, vai tas tā ir, vai nav, ir cits jautājums, bet pats, nu, pašam jābūt pārliecībai, ka tas, ko tu dari, tad arī ir tas labais. Bet ņemot vērā visu, kur tu esi strādājis arī starptautiskā vidē, kāpēc Talsu novada muzejs vispār bija tev interesants? Nu, tas jau sakrit, viss apstākļu sakritības pilnīgi.
Nu, tur tā, nu, jā, uz to var skatīties šobrīd, nu, šobrīd, protams, atskatoties, es uz to varu skatīties tā ļoti poētiski pat kaut kā. Un lūk, tā, kad arī tā ziņa bija jau, un tad man cilvēki rakstīja, nu, rekā tagad tā vieta tevi atrada, vai tu to vietu atradi, jo pirms tam tur kaut kā, nu, tas nav būtiski, kuras tieši vietas, kurās... Nu, nevis nesanāca, bet tāpēc, ka jā, tā kvalifikācija un vēl kaut kas, cilvēki teica, nu, tas nav priekš tevis, tev vajag kaut ko. Un, jā, tu var teikt, viss sastājās, zvaigznes sastājās tā, lai tas tā notiktu. Jo, nu, tur bija daudz faktoru, lai tas, tur bija pietiekami daudz faktoru, lai tas notiktu. Tur kādu nedēļu pirms tā beigu termiņu to sludinājumu ieraudzīju. Es mēs tā kā muzeja biedrības mājas lapā biegais pastīties, ko tur muzeja piedāvā. Ieraudzīju. Nu, tur brīdienas, kad domāju, tur pirmdien man tāls, no tāls ir mēsošais draugs Edgars. Paziņšu, ka tāls, viņš tur ir. Es saku, es domāju tagad. Un tad es sapratu, ka es īstenībā nevaru paspēt, nemaz tur tos dokumentus pats tā vairs attālināt nosūties. Tad es sazinu Edgaru, kurš kā reiz bija tālsos, palūdzu, es viņam visu aizsūtu, lai viņš iesniedz tos dokumentus. Kā, lūk, tas arī bija būtisks faktors, iespējams, ja viņš nebūtu taisa tālsos, tad arī jāaiztos, tad nu, nekārši tīri fiziski. Nu, tad būtu jādomā risinājums, un tur ir jautājums, vai tad brīdī es būtu izdomāts, vai es būtu bijis gatavs te piekdienā tur braukt. Tā kā tie arī tādi it kā sīkumi, mazi faktori, bet nu, arī viss sastartā saslēdzās. Tad, kad apstiprināties, arī vēl domāju. Ne, es izsvēru, protams. Bet izsvēru nevis no tāda viedokļa, vai tāls ir okei, okay, vai es esmu okei okay, kopumā, vai es esmu tam gatavs. Es pati bērnībā tāls ir tā ļoti mītiska kaut kādu vietu saistīja. Un es tagad nezinu pat, kāpēc, bet ko mana oma sagaidīja, ka ar beigas tālsos. Un draudzene, pie kuras viņa vienmēr arī manā bērnībā vasarās brauc, un pēc es viņu nekad nebija redzējis, es viņu tikai vienmēr dzirdēju par tiem. No tālsiem laikam pirmā saskara bija, mēs braucām, un brālēns spēlēja pūtei orķestrī, bija pūtei orķestrī, saldzojums kādreiz tausos. Un tad es arī biju masas, un tad mēs man krusmāt no Jelgavas braucām ar mašīnu, un likās, ka tie tālsi kaut kur nezinu, kur mēs braucām. Un nekad nebeidzās. Un tad manā apziņā kaut kā tādi bērni bija visu, ka tāls tas ir kaut kas nenormāli tālu. Ja man tur vēl lauka bija leizciemā, kas būtu fiziski reāli vēl tālāk, tur man nebija tā sajūta. Bet tur kaut kā tas viss brauciens tā salikās, ka man likās, ka kaut kur tie tāls ir ļoti, ļoti tālu un kaut kas tāds ļoti. Nu, un bildēs, protams, es biju redzējis, jā, tas tāls ezers tur tāds. Bet neko vairāk nezināju, bet, nu, protams, tam jau pieaugot, tad tos tālus jau sanāca redzēt arī dzīvē. Tā kā, jā, par pašiem tālusiem noteikti. Nu, nebija, nu, nē, par tālusiem man nebija tik daudz doma, cik par to vai es. Nu, jo tas, lūk, tas bija izaicinājums sev pašam. Es esmu gatavs, ļoti labi saprotot ar kādām, ar ko man būs jāsaskarās. Tas ir tieši ar to, ka kāds rezervēti, jo visi nezinu, ko no tevis gaidīt. Ne, es arī nezināju tanī brīdī. Kaut kā ne, izpētes darbas, protams, bija veicis, loģiski, es apmēram biju izpētījis. Es ir tie cilvēki, kas strādā muzejā, ko tas muzejs ir darījis, līdz šim man bija. Bet, nu, protams, tas viss, nu, kad tev nepieņem, jo tev viss tam jārā. Kas ir pilnīgi normāli un mums jaungūbenes gadījumā tieši tā izstījās, ka bija jauna vadītāja atrasta un arī no Rīgas. Viņš pārpēc pārbaudas laika tā kā izstumt. Bet labā ziņa ir tā, tad, kad mēs pieņemam, tad mēs ļoti pieņemam. Tas ir labi, bet man vienmēr fascinēja, kur jūs esat izdomājot, ka jūs pieņemat vai nepieņemat. Man liekas, ka jūs jau, nu kā, nu tie ir cilvēci. Mēs esam talsnieki, mēs varam izdomāt, ko mēs darām. Jā, šitas ir labi, bet jā, tas tā kā, man, šīdī gadījumā man ir vienkārši kā, es saku, kurzemnieks ir lepnas putnas, jā, kamēr neiespērs, tikmēr nelidos. Jā, kas jau nav slikti, jā, es pats, kad, jā, bet, nu, ja tu gribi viņu iekustināt, viņš ir jāiekustina. Nu, ja tu gribi, jo viņš jau kustēsies, tad viņš gribēs. Tu
Tad, kad mēs pirmoreiz tikāmies 1. septembrī, tu pieminēji, ka tu savā ziņā Talsos atgriezies, jo tu kādreiz šeit strādāji ātrajā palīdzībā. Un kopš šā laika man ir jādomā par to, kādas ir iespējams, ka no mediķa var kļūt par mākslas vēsturnieku, par muzeja direktoru? Tad, nu, es domāju, ka pasaules vēsture jau ir pilna ar visādiem piemēriem. Nu, tā, nu, tas tur, jā, vairāk manis paša vai nu motivācijas trūkuma vilkt to novest uz kaut kādam taustāmam rezultātam. Ir vienkārši, pirmkārt, nu, jā, nenobriedušies. Atcīmes tā es negribētu teikt. Man liekas, ka, protams, arī šobrīd nekāds baigi nobriedušies. Atcīmes man vēl nav. Bet tādī brīdī, jā, tā dzīve apkārt, laikam, vienkārši tas laiks bija tāds, kad valsts gāzēja un viss kaut kas notika, un es pats vairs nevarēju saprast, vai tas ir tas, ko es gribu darīt. Un tad tā kā bija skaidrs, un kā visi dzīvo, tev arī gribas, un tad ne, jāiet kaut kas jādara pilnīgi vispār cits. Bet tā mākslas vēsture, tur varētu teikt, ka bija jānobrīst un jāpie laikam, jo es par viņu arī biju, protams, domājis, bet man likās, ka nē, nu tam es tur pa pašu vākā esmu. Un tas arī patiesībā ir tāds diezgan, nu, nav tā gluži vienkārši, kā no vienas puses skatoties, nu, kas tur, skatīties bildītas vai vecas dokumentus pārcelāt. Bet, nu, tas pavēr, jā, mākslas vēsture pavēr daudz plašāk. Nu, tā interese par kultūru, tā jau gan no muzejiem, visu tas ir no bērnības, un tas jau no vecā. Nu, paldies mammai, kas tur vadāja diezgan regulāri un ar kaut kādām lietām, jā. Tad nonāca līdz tam brīdim, kad bija tāds, nu, okei, okay, mēģināšu. Studējot to mākslas vēsturi, īstenībā bija ļoti viegli, tāpēc, ka tā ir tikai daļa no visas dzīves. Tad tu ar to dzīvo, un tad tas ir vienkārši. Un arī te muzejas, tāpēc ir vienkārši, tāpēc, ka tas ir, nu, tas viņi dzīvoja tādā ziņā, ka nē, es nepavadu katru vakaru uz vēlam vakaru. Agra rīta, bet pietiekam daudz laika, bet jā, tāpēc, ka tas tā kā tāds, viņi izjūta kā tāda organisma dzīve. Un man paveicās, es atradu reāli to, kas man dar priecīgu, apmierinātu, kas apmierina ļoti daudz manas intereses. Tos plašumus, ko iedo mākslas vēsturi, tas ir. Un mākslas pasauli kopumā tie ir. Nu, viņi nav salīdzināmi pat. Bet es arī necenšos salīdzināt to vienu vai otru, kaut gan viņas abas gan medicīga māksla, diezgan tūstāvošas. Abas divas ir pietiekami radošas. Nu, radošas tādā ziņā, ka gan vienā, gan otrā tev standarta domāšana nedarbojās. Tev ir jāredz plašāk, jāredz cauri, jāredz aiz. Medicīna arī tev jāredz aiz, jau jāparedz. Un tai šai pasaulē tev arī jāredz jau aiz, tev ir jādomā plašāk, ārpus tā. No ierastā. Tā kā tā kaut kādā ziņā viņas ir stipri līdzīgas. Ja ne tādā burtiskā, bet prāta un tas kā prāts, jā, un tas jebkurš no mediķiem, viņš ir labi, no jebkurš no labs mediķis, protams, viņš redz, viņam ir, jā, viņš arī redzēja, viņš domā. Tā. Ultis Jaunziemes Pētersons atzīst, ka daudzi viņa kultūras kolēģi pat nezināja, ka Talsos ir muzejs. Bet tie, kas zināja, varbūt te nekad nav bijuši. Viņš plāno to mainīt un padarīt Talsu novada muzeju īpašu ne tikai vizuāli, bet arī saturiski. Te taps jaunas ekspozīcijas, kas ļaus iepazīt Talsus, tas kļūs saistoši arī bērniem un savā veidā īpašu akcentu piešķirs arī plānotā kafēnīca. 2023. Gadā Talsu novada muzejs svinēs savu 100 gadi. Tas, kas noteikti būs uz 100 gadu, tas būs, jā, ekspozīcijas veltīti Firksiem, kā ēkas cēlājiem un kā vieniem no lielākiem zemi turētājiem un tā nostītā muižas, nē, bet Bildes hokeja ekspozīcija, jā, tā gan būs, jo tur mēs lēnām jau kaut ko esam sākuši iegādāties no mēbelēm, lai varētu tur tā pilnvērtīgāk to 19. Gadsimtu beigu interjeru parādīt, bet parādīt viņu arī tādā dažādībā, eklektiskā iespējams. Jo skaidrs, ka tās nebūs ne tuvu un autentisks mēbeles,
Bet tās būs, nu, tie, nu, tās būs gan tā laika, un arī mazliet senāks, jo skaidrs, ka pirmais pasaules karš lielā mērā pārtrauca to muļšdabīgo dzīvi, un līdz ar to mēs varam tikai šobrīd iedomājās, kā viņas iztītos, ja nekas nenotika. Nu, tas skaidrs attīstība, nu, tur mēs to varam Anglijā, Francijā redzēt privātās pilīs, varbūt, kur cilvēki arī dzīvo. Nu, skaidrs ienāk centrāli apkur, nu, cik tīlu kurnās krāsnī viņi ienāk televīziju, viss tāpat tas viss sev integrē. Tas vecais ar to jauno jau jaucās kopā, un tas ir pilnīgi normāli. Mēs varam tieši tā norekonstruēt kaut ko parādot, tas ir tā kā muzejs, bet es domāju, arī tie cilvēki, kas apdzīvo mazākas pilis vai kungu mājas muižu kompleksos, ka, protams, ka viņiem tie risinājumi var būt dažādi. Nu, nav obligāti viss jāpieliek ar veco, jo tas uzslāņojums jau skaidrs, ka dzīve dara savu. Līdz ar to, atgriežoties pie tā, jā, es ļoti ceru, ka 2023. Gadā mums būs pilnīgi skaidrs tas viss kopējais redzējums par to, kā varētu iztīties. Un savā galvā, protams, es redzu apmēram. Nu, kā tas varētu viss iztīties, es cenšos kaut kā to aiznest arī līdz cilvēkiem, un mēs, nu, nē, lēnām mēs pie tā esam sākuši strādāt, jo, protams, viens ir tas vizuāls, otrs saturiskais, un tas viss iet roku rokā, un būtībā, jā, nu, tur gaidam, kad varēs viss atgriezties darbā, un tad varēsim pie tā ķerties un strādāt, jo, nu, šobrīd muzejā uz vietas ir trīs cilvēki. Tā kā ļoti sarežģīti tādas kaut kādas kopā koordinētas lietas. Viņas, protams, ne, viss notiek. Viņi ir ko darīt. Tiešām var pieķerties lietām, kurām varbūt ikdienā tad nepietiek tā laika. Bet nu, es to ļoti gaidu to brīdi, kad atkal tā dzīvība atgriezīsies. Tā cilvēki maz kustēsies paši jau muzejā nemēr. Par to, kas ļoti, protams, ceru, ka cilvēki arī nāks. Varbūt līdzīgi kā pagājušā vasarā, tomēr atkal būs izslāpuši pēc tā, kā kaut ko gribas redzēt. Nav ļaunuma bez labuma, un tas labums visā šajā situācijā, tas, kas ļauj mums novērtēt, cik mums patiesībā daudz ir dots, un cik mēs no tā izmantojam. Tas viens ļaunums no te būs tas, ka no rudens, tad šobrīd izglītības pedagogs, kas pabeidz rakstīt programmu pie muzeja, sāk darboties šis vēstures punktiņš atkal. Ar iespēju tātad skolniekiem to muzeju, saprast to muzeju, nu ieši par svēstu, tu tāls vēsturi, tad arī tur tādi vieta, ka viņi varēs arī piestrādāt, varbūt vasarā pa gidiem, un es tīvi, jā, tieši arī to mācīt no arheoloģiju un arī praktiskas lietas, tā kā ceru, ka būs kaut kāda šī atvazība. Paldies bērnu jauniešu centram, kas kā sadarbības partneris šajā gadījumā ir ļoti atsaucīgs un atvērts. Tā kā es ceru, ka tad arī tādi vismaz tie jaunieši arī varētu šeit darbojoties arī ienest, jo viņiem arī būs šī iespēja. Plus, es saku, nu, it kā beigsiet, tad to tāls novada muzeja biedrība noteikti. Es esmu tevi ar Rojas muzeja vadītāju ticies, un skaidrs, ka viņi ir vajadzīgi, jo arī pēc novada reformas šurī, protams, nav mums skaidrs, kā viss tur iztīsies un mūs, bet tas, ka tā sadarbība ir būtiska, un tur vispār lieliskas tās iespējas visādas ir, kā to saslēgt tāls roida, kolga, dundaga, novestīja mazīgi to, tur vēl ietvarot. Tur lielisks divdienu maršruts apvarot visus muzejus un ko redzēt. Kamēr nebija cieta, protams, tā mana nedēļas nogales rutīna bija un būs noteikti nemainīga. Tas ir kaut kur braukt, skatīties. Nu, šobrīd, protams, jebkur muzeja braucot, es skatos savādi. Ar tādiem citiem aspektiem, ko tur var labi nospērt. Nu, ideja ziņā, kas ir normāli. Viss māksla uz to balstās. Mākslā zakt, tas ir labi, tikai nu, jāmāk to pareizi izmantot. Tas priekš manis, protams, vitāli svarīgi pat ir redzēt, kas un kur notiek. Un tāpat arī, protams, man ir interesi par arhitektūru moižām. Tā arī, vai vispār par to seno arhitektūru kopumā. Līdz ar to brīdienas patiesībā arī šobrīd, cik ārā, protams, ir pārvietoties, viņas paied tādā kustībā visu laiku. Latvija ir tik maz, ka viens tur no rīta ir būt Alsos, no vakarā tur būt Madonā, tas pilnīgi normāli. Bet
tam, nu, pa dienu Madonā un vakarā Rīgā, piemēram, vai tāls. Nu, nav nekāda tāda ierobežojuma telpā. No mala šķiet, ka nu, jau šobrīd tajā klusajā periodā jums tu viss notiek, tad bail domāt. Bet nu, labā nozīmē bail domāt, kas notiks, tad ka viss atvērsies. Vispār viss putēs. Jā, tādā ziņā es jau ceru. Tas jau, cik daudz putēs ir ļoti atkarīgs pret apmeklētājiem. Bet nu, mēs ļoti, mēs visi muzejas kopā ļoti ceram, ka muzeja nakti ārā kaut kas mums tiešām varēs jau notikt. Muzeja nakts ir maijā? Jā. Tāpēc es saku, mēs atceram, ka muzeja naktī varēs jau vismaz ārā tiešām. Jo par iekšā pasākumiem skaidrs, ka drīzāk līdz rudenim mums tā kā mazāk šīs cerības. Bet nu, skatoties uz ārā, es ļoti ceru, ka jā, kad tā situācija vismaz tik ļoti uzlabosies, ka vismaz ārā mēs varēsim jā, kaut ko izdarīt. Jo mākslas dienas un tas viss ir tā doma apvienot prēmijas pasniegšanu ar muzeja nakti un kaut kā skatīsimies, protams, pēc situācijas. Nu, šobrīd tas ir, protams, iemācījis, ka jebkurai lietai ir vajadzīgs plāns A un B. Uzreiz jau pamatā jādomā, uzreiz, kā mēs to varam realizēt tā vai tā. Tiem cilvēkiem būs vienkārši interesi nākt un sakot līdz, kā viņš mainās. Un tas pat patiesībā jau ir, man pat labi es arī draugiem, protams, cik aizvēras, man pat ļoti gribās, lai viņi būtu atbraukuši tonī pirms. Jo tad lūk var ieslēgt to subjektīvo salīdzinājumu un tad redzēt, kā tas ir, kas ir mainījies. Lielos vilcienos jau nē, ārējo muzejs paliks tieši tāds, kāds viņš ir. Un es ceru, protams, tas tā utopiski, un es ceru, ka varbūt kādreiz viņam dakteņu jums varētu atgriezties. Un es varētu kādreiz atjaunot arī pagalma pusē to fasādu tādu, kāda viņa ir bijusi. Bet, nu, tas tie tādi sapni. Bet, kā zināms, vajag viņu sapņot, tad jau kādreiz arī piepildās. Tā kā, jā, tu par to vidi. Un man liekas, ka es tik daudz, ka viņam parks vienkārši ir ideāla vieta. Un, kopumā jāsāk iedzīvināt tā vieta, kas ir kā tas muzeja arvans, viņš tur nost malā, nu nē, saka, muzejas centrā, pārējais ir malā. Kad interesenti šeit varēs nākt un to novērtēt klātienē, Uldis Jaunzemes Petersons aicina ļauties sajūtām. Muzejas jau nav ne mans, ne viena, tas ir visu. Līdz ar to arī tiek strādāts. Es tagad kaut ko te izdarīšu. Nu, jā, tā protams, es izdarīšu, bet tas nav tā kā pieš manis. Jo, protams, kad es tā skatos, jā, es sēžu kabinetā, es abie šī var izdarīt. Man tas nav it kā. Man ir svarīgi, kā tie cilvēki ienāk, kā viņi sajūtas. Skaidrs, ka vieniem patiks, otriem nepatiks. Tas viss arī ir normāli. Vienkārši ļaut sev sajusties. Nu, jā, ienā muzejā un ļaut sev sajusties viņā. Nu, es domāju par to, kā te bija un vai kā vēl varētu. Tas ir skaidrs. Es arī šobrīd jau izdarot arī zinu, ka nu, varēja tur to labāk vai to varēja labāk. Tur varēja labāk vai to varēja varbūt lielāku uzsvaru likt. Tur mēs visi vienmēr, kā saku, pēc kara esam gudri. Bet es domāju, ka tieši ienākot nevis tik daudz domāt, cik justas ļaut sev sajusties par to, kā es jūtos. Tas ir būtiski. Nu, tas būtu it kā tas, ko šā brīža situācijā būtu vajadzējis iemācīt cilvēkiem par to, kā viņi jūtās vispār. Jā, un tad jā, muzejā ienāk, nu es domāju par to, nu, ka tas nav nolīdz tur, vai es to būtu līdz tur, bet tiešām, bet, jā, šis labi. Nu, šo visu noslēdzot, laikam jāsaka, lai top. Jā,